Esiet sveicināti piekdienas raidījumā. Lai gan Latvijā laikapstākļi tiek solīti mainīgi, mūsu raidījuma laiks paliek nemainīgs, un arī šovakar mēs jums esam sagatavojuši šādus sižetus. Virbu pamatskola piedalās iniciatīvu projektā Labie darbi – audēja mudīta siliņa. Virbu pamatskolā sporta inventārs ir morāli un fiziski nolietojies. Tādai sporta pedagoģi Santa Roza ir izveidojusi pieteikumu projektu konkursā Labie darbi. Cerībā, ka tiks iegūts finansējums jaunam sporta inventāram. Bērni un jaunieši sporta stundās ne tikai uzlabo fizisko formu, bet sports palīdz arī apgūt vērtīgas sociālās prasmes un veicina personīgo izaugsmi. Virbu pamatskolas skolēniem sports ir īpaši mīļš, taču sporta stundās izmantojamais inventārs savu jau ir nokalpojis. Tas ir fiziski novecojis un kļūst bīstams. Šobrīd inventārs ar savām rokām veidots novecojis, traumatisks, kā lai saka, bērniem ir bēl kaut ko darīt, jo ir bēl satraumēties, tāpēc mēs ceram ļoti uz jauniem. Viss nepieciešamākais ir augstlēkšanas paklājs. Pagājušo nedēļu, tā kā mēs noslēdzām augstlēkšanu skolā, un pēc tā arī man radās secinājums, ka dēļ tā, ka mums ir sašūts no vecām telpīm, un bērni redz to stāvokli, viņi nelabprātīgi lec, un tas ir viens no, kā lai saku, viena no disciplīnām, kas bērniem ļoti patīk, bet mums nav nepieciešams, lai viņi satraumētos, tāpēc viņi nedara visus, kā lai saku, 100%. Virbu pamatskolas telpas izmanto ne tikai skolēni sporta stundās, bet arī dažādi vecu un vietējie iedzīvotāji, kuri darba dienu vakaros pulcējas uz fiziskām aktivitātēm. Es arī strādāju Talsas sporta skolā, un šeit notiek volejbola treniņi. Ir dažādi pulciņi, ko skolotāji gunti, kas saistīti ar vieglatlētiku, futbolu un vispārējo. Un vakaros ļoti citīgi nāk pagastie dzīvotāji, jo šeit ir gan badmintons, gan futbols, gan basketbols. Kā arī pieejam trenižeru zāli, cilvēks spēlē novusu, badmintonu, visu, ko ir iedomāties. Lai iegūtu jaunu inventāru, Virbu pamatskolas sporta skolotāja Santa Roza izveidoja pieteikumu projektu konkursam Labie darbi. No Talsu novada konkursā ir pieteikušies tikai Virbi. Kopumā uz finansējumu pretendē 14 projekti, tāpēc konkurence ir liela un finansējuma fonds tiks atvēlēts pirmajiem 3 projektiem, par kuriem cilvēki būs nobalsojuši visvairāk. Lai piesaistītu balsotājus un palielinātu iespēju iegūt finansējumu, skolotājs vakaros arī pašas uzrunā, cik vien iespējams daudz cilvēks, izskaidro nepieciešamību un aicina balsot par projektu. 2 gadus strādāju šajā skolā, redzēju, kāds ir inventārs, sapratu, ka nav savādāks izējs, kā dēļ šī projekta tika inventāra. Grūti kaut ko teikt šis 6 dienas, jo esmu jautājis visiem cilvēkiem, bet es ļoti lūdzu, lai cilvēki mums palīdz balsojot mājaslapā www.labiedarbi.lv, jo tikai ar cilvēku palīdzību mēs sasniegsim mūsu mērķus. Atbalstīsim ar balsojumu Virbu pamatskolas jaunās sporta pedagoģis Santas Rozes iniciatīvu piedalīties projektu konkursā Labie darbi, lai sagādātu nepieciešamo sporta inventāru sporta nodarbībām. Balsot jūs varat mājaslapā labiedarbi.lv par iesniegto projektu sporta inventāra iegāde Virbu pamatskolā. Balsojums iespējams līdz 31. maijam. Kristīna Freimane, Girds Grenevits, Talsu televīzija. Mudīta siliņa no laucienas kopja aitu Latvijas tumšgalvju ganāmpulkus. Savukārt iegūto vilnu viņa pārvērš krāšņās segās un siltos plecu lakatos. Radīšanas process, teiksim, sāk jaunu segu vecajām audējām, arī bija teiciens, atkal man jādzemdē. Tas ir tas bērns, ko tu radi, izauklē to laiku. Visādi ir, vajag pacietību, ir, kad ir jāārd atpakaļ, un aužot ļoti grūti ir atārdīt, zeķi atdoda viegli, izņem adatas un pavelc to atpakaļ. Te viss te pamins jāatmina atpakaļ, grūti izārdīt.
Bet ir, ka tas arī jādara. Tu kopskatā neredzi to darbu, ko tu dari. Tu visu laiku redzi tos dažus 20-30 centimetrus, ko tu audi, viņš aiziet apakšā uztinās. Un tad pašam jau galvā jāvizualizē, kā tas viss izskatīsies kopskatā. Un ļoti bieži tā, ka aužot var ļoti patikt, tu izņem, tu jūties vīlies un ir arī otrādi. Tad, kad tu viņu pabeidz un viņam ārā no stelēm, tad tas ir tāds, ka gribas ieturēt telpu un skatīties, kas ir sanācis. Iekšē sajūtu, ka es to gribu, nu, ka es arī tā gribu. Un tad arī kaut kā iznāca tas, ka es izlasīju Talsa vēstīs, ka Talsos ir audēja kolektīvs. Es pilnīgi absolūti neko nemācēju, nezināju, nesapratu no aušanas. Aizgāju pie viņā un sāku aust. Es teicu, bija tāds mirklis kaut kāds, ka es domāju, vai man to vajag, vai es to varēšu, bet tas aizvien vairāk paņēma un redz, lai kaut ko sāk darīt, nemaz nevajag kaut kāds liels naudas ieguldījums. Tu nopērc trīs saitas, es tevi pa vietējiem visiem prasīju, meklēju stēles, lai varētu mājās, lai man būtu nopirkt, jo tāpat tās arī laukos te bija daudz stēles. Es sameklēju savu stēles visu un. Ja tu dari no sirds to lietu, tad noteikti tas darīs prieku gan sev, gan citiem. Ja tas nav, tad nav vērts darīt. Jādara tas, ko tu gribi darīt un kas tev ir tīkams darīt. Nu, šeit redz zaļa. Te ir tādi man sarkanie toņi. Man te iemaldījies kaut kāds, principā, zili zaļie. Te ir tāds dabīgāki. Te man tāda tumšāka, jā. Man visur tur koferos, visur man ir dzīves. Kā mēs atbraucām, tā es saku, tā bija uzreiz tā, ka tās lielās liepas, kas ir ap māju, tas skats, kas paverās tālumā, un arī tā pati māja iekšā, viņa bija šausmīga, tas viss bija nolupis, melns, sapujis, ar visu aromātu. Bet mēs tā paši veiksmīgi tikām galā ar to visu. Darbs arī mēs pamatā visu paši taisījām, meitenes ieskaitot, visu kaut ko darījām. Tas pēc tam vēlāk kaut kad es tur vienkārši tāpat joku pēc. Nu, ja kāds var izlikt kārts, nu, lai liek tās kārts, ko labi pateiks. Nu, tad viņa teica, jā, ka tai likteņa līnijā ir māja, un kad tā izskatās, viņa neko absolūti neko nezināja. Nu, ne tās mājas vēstura, neko. Viņa tik teica, ka izskatās, ka ir kaut kādi augstāk stāvoši gari vai kas tieši gribēja, ka jūs to māju nopērkat. Mēs esam radošā sētā, un šeit ir mūsu audēja kolektīva izstāde, ko mēs nosaucām ar putniem. Putni mums ir galvā, putni mums ir sirdī, un putni arī atlido pie mums, un bija ligzdas. Audējas pēc dabas ir šarpas sievas, ļoti šarpas, un tas, man liekas, ir principā visur. Ir kādreiz mums tagad tāda māra atnākusi aust, un viņai omīte ir audusi. Un pati māra ir tāda maiga pēc dabas, un kad mēs metam bizi, viņa teica, man oma kādreiz teica, ka metot bizi ir jālamājas. Tad audeklis labi vedīsies, labi audīsies. Tāpēc mums arī skarbi vārni nāk, bet nu, patiesība sakot, tā, kad apsēžas stēlēs, tu taisi savu darbu, tad jau tu domā labas domas. Un jau labās domas tais darbos. Tad mums bija kopējs darījums. Viņa man uzauda šos brūņķus un es viņai uztaisīju servīzi pirtiņai. Un tā mums tā sadarbība veidojās, bet mudīt kaut kā man iekrita acīs ar tieši neparastāku, varbūt krāsu salikumu, tādu drosmīgāku.
Un arī man ļoti patīk, kā viņa redz lietu kopsakarības. Nu, tagad jau vairs viņa nav tikai mana skolotāja, tagad viņa ir man arī gan, diezgan tuva draudzene jau. Tas, ka viņa man paņēma savā paspārnē, tur arī kaut kādi, es nezinu, tie tādi fluīdi, ja, kaut kādas līdzīga domāšana. Mudīte jau ir ļoti atvērts cilvēks, viņa jau nekad ne tikai man neatsaka padomu, viņa jau nevienam neatsaka padomu, jo, ja kāds pajautā, viņa lec no stellēm ārā un iet un palīdz, viņa ļoti atsaucīga. Tu redzi to harmoniju vai to, kas ir dabā, tu viņu izlaidi caur sevi, un ja dzejnieks raksta dzejoļus, tad es apsēžos pie savas segas, un es to savu dzeju izlieku uz tais segā krāsās. Tas ir tā ar darbu, ir, ka tu kaut ko dari, tad liec lietā galvu, rokas, sirdi un dvēseles dziesmu, un tad darbs iznāks jauks. Katram novēlu atrast to, jo principā jau zemapziņai vajadzētu pateikt priekšā to, kas tev patīk, uz to tiekties, nevajag domāt uzreiz par naudu, cik es nopelnīšu, cik man par to būs, jo tā, ka es sāku aust, tad man bija vienīgi izdoma, jo viss bija dārgs, es nekādu pa peļņu vispār nedomāju, pilnīgi nemaz. Tā cena, nu, nav adekvāta tam ieguldītajam darbam un tam, ko tu izdari, bet ne jau visu var naudā izrēķināt. Jo arī ar naudu, ja cilvēks grib to naudu, viņš viņu dabū, bet sirdī tukšums, nu, nav. Bet, ja tu izdari labu darbu, tu saņem kaut kādu atalgojumu, bet tev prieks par to, ka tu otram rada prieku un ka aiz tevis kaut kas paliek. Šovakar raidījumā tas arī viss. Paldies, ka skatījāties un patīkami jums nedēļas nogali. Uz tikšanos! Sestdien 9. maijā Mundikciemā sabrauks visi tiem, kam motosports cieņā, lai skatītos un piedalītos enduro cross-country sacensībās. Tals novada Mundikciem trasē notiks Tals motoklubu organizētās Baltijas čempionāta 3. Posma un Latvijas čempionāta 2. Posma cross-country sacensības. Pirmais starts solo motociklu klasēm gaidāms 2011. Savukārt divos sāksies sacensības kvadriciklu klasēm. Uz pasākumu tiek aicināti gan sacensību dalībnieki, gan līdzjutēji. Pasākumā ieeja brīva. Kā nokļūt Mundikciem trasē? Pavisam vienkārši. Un 17. maijā Rally Talsi – čempionu rallijs. Divās dienās ātrākie braucēji jau 7. reizi izšķirs čempionu kausa likteri. Sestdien trasē arī Youngtimer vēsturiskie auto. Biļetes iepriekš pārdošanā lētāk. Vairāk informācijas Rally Talsi LV. Ar Talsu novada pašvaldības atbalstu. Sponsorē Neste Oil Talce SC grupa. Rally Talsi lieldraugs Latvijas dzelzceļš. Oficiālais auto no Nissan Norde organizē RA Events. Tiekamies 16. un 17. maijā Rally Talsi. Thank you.